starp citu, es zinu vienu pāri, kuram romantisks noskaņojums ir ne tikai pēc 1, 2, 3, 4, bet no rīta līdz vakaram. Laižam ciemos pie kukaiņiem. Dziedātājs Sandis Kiops ar izredzēto Dainu kopā ir jau 6 gadus. Dainas bērni jau pieauguši, tāpēc saldais pārītis var netraucēt izbaudīt divvientulību dzīvoklī Rīgas centrā. Dzīvoju kopā, es ar tādu, var teikt, ar tādu visjaukāko sievieti pasaulē, ar kukaini. To, ka Daina nav Daina, bet kukainis, nozina vēl 5 slavenību pāri. Tu, kukaine, es, kukainis, savus pārus kopā, maiks atļausim. Tu, kukaine, es, kukainis, mūžam kopā cieši lidosim. Kukaiņi ir Sanda un Dainas fetišs. Visiem tiem kukaiņiem, viņi, tam ir austiņu koferī, tie nolūzus, bet viņiem visur ir rakstīts, kad, kur, kas pa gadījumu. Nav tā vienkārši, es nezinu, es tur tā. Dāvinam viens otram kukaiņus, ja arī, teiksim, ir kaut kāda lielāka, teiksim, dāvana, ja, tad arī blakus tāpat ir kaut kāds kukaiņi. Kukaiņi distancējas darbdienās, kad Daina dodas saimniekot uz savu vecmilgrāvi krodziņu, bet Sandis mājās strādā pie, teiksim tā, projektiem. Dzēlieni un apnicīga džingstēšana ģimenē esot reta parādība. Dainas fašākās īpašības laikam ir tas, ka viņam pieņem mani tādu, kāds es esmu. Praksus man ir, nu, it kā mīlīgs un labs un tā, bet, nu, tā vai tā. Es tāds skandalos, tomēr pazīstams Latvijā un tā, ka kaut kādos koncertos vai kā, ja, arī uzmanības vairāk ir no sievietēm, ja, kad nāk un skatubies tāpat bučo un visu kaut ko, ja, un... Tā ir viņa radošā dzīve, ja, tā ir viņa radošais imidžs, tāds, ka viņš ir skandalos, viņš kaut ko asāku atbild, viņš kaut ko nepieņemāku izdara, kā, teiksim, neizdarīs kā cits, kā izdara Sandis, tur kaut kāds žests vai gājiens vai kaut kas tāds. Sanda radošās izpausmes bieži nozīmē arī atkailināšanos un nekautrēšanos no tēmām, kas citiem ir tabu. Tad slavenā dziesma dziļāk vēl prezentācija klipam, ja, kad es tur taisīju kopā ar kailu sievieti, vai ne, taisīju visu šoviņu un dejoju un cits teica, klausies, paskaties, ko viņš tur dara uz skatuves, nu, tu kaili cita sievieti, ko tu? Es to redzu kā mākslas darbu, nevis kā kaut kādu, kā viņš tur viņu paņēma aiz tās vietas. Sandis un Daina ir kaislīgi ceļotāji un mīlnieki, un es to droši varu apgalvot, jo pirmkārt abi ar to lepojas, un otrkārt viņi ir gatavi dalīties ar sava Itālijas ceļojuma vis romantiskākajām atmiņām. Vīraugot to foršo gultu un vispār, Un pabaudot to garšīgo Itālijas vīnu, jā. Un izstaigājoties gar jūru, atnācām mājās. Un... Izdomājam, ka pagadīs tā vieta. Es biju tas fotogrāfs, ja, kas to pieregulēja, ja Daina arī tur skatījās, Daina gaismas atceros staipīja, sanesim no visas mājas, tā, lai būtu arī, teiksim, intīmi. Būt ar forītu to šāpāni, lai būtu, bet tajā pašā laikā gaismas. Un es tāds vairāk tāds lietu meistars. Jā, es tikmēr kameru tur pieregulēju un. Viens džeks nokomentē, nu, ko jūs tur tēlojat, viņa pat bikses nav novilkus. Nu, tā arī sanāca, mēs tikko no pastaigas atnācām, un tā baigi, nu, tāda uzreiz kaut kā visu es gan bez biksēm biju, jā, bija reāli bez biksēm. Zin, kā tagad daži teiks, jaunieši, jums ko kauna galīgi nav. Nu, mums vispār nav tādu robežu nekādā vietā. Mēs tādi vienkārši cilvēki. Jā, mums... Kas ir, ko rāda, vai ne? Jā, ko gribam, to daram, ja? Tāds tādu atrada. Jūs mēs abi esam, davai, ai, nekas. Tā kā saka, tā nav pēdējā arī mūsu fotosēs erotiskā, nu, mēs pat arī varam vēl kaut ko pikantāku vajag uztaisīt. Tātad, ko mums no Sanda Dupša būs mācīties? Pamēģiniet arī jūs tādu erotisko fotosesiju, nu, tas nāks tikai par labu jums. Vai ne? Un nebīstīties. Ko tad bīsties? Jūs jau tāpēc esat kopā, vai ne? Lai jums tur būtu visu lētībā, lai jums seks būtu, un kāpēc arī neofotografēt un neofilmēt kaut ko, jā? Jā, ceļot ir bauda. Bet ko nu, kad robeža ir aizslēgta un atslēga ir nolausta? Nu kā, mēs paņem smukas dzērēns, uzkrājam galdiņu kaut kādu, mēs iedzeram kopā, tad mēs dejojam, mēs laikam mūziku un trakojam, jā, mēs varam divas dienas notrakot, jā. Nu, tad tā varbūt būtu mums tāda otra mīļākā lieta, vienkārši tusēt kopā. Abu iepazīšanās stāsts ir praktisks bez gala. Daina gribēja mācīties dziedāt, bet nezin, kāds Sandis bija līdz sludinājumu, ka pasniedz privātstundas. Neklānīja galviņa, ka spēlē pīlādžogu. Es nezināju, ne tādu dziesmu, ne tādu mākslinieku. Pāris sadziedājās un nu vismaz reizi gadā izdod kopīgu dziesmu. Uz 10 gadiem būs albums, jā.
Visi šitie singli būs salikti, kopā būs albums. Sandis mēdz pēc smagas darba dienas tāpat vien pārsteigt mīļoto, piemēram ar rozīti un neskapēc vaļā biksēm, bet izliksimies, ka mēs to nepamanījām. Ziedus dāvinu vienkārši tāpat praktiski, kā ziediņš novīst, tā es viņai jaunu nopērku. Čau, kukai! Bet tev ziediņš atkal kā vienmēr. Paldies, tev! Speciāli iet un nopērt puķu. Es atnāku mājās, man ir puķa. Un reizēm vēl arī jumtiņš. Dāvināju ziedu. Nu, tas tā varbūt baigi neiet kopā, bet tas ir tā ekskluzīva. Es ar to pirmo reizi kaut ko daru. Un nopirku visu, un teiksim tādu visu ekskluzīvāko spiedienu aparātu. Jā? Jā, mērīs ir spiedienu. Tur ir viss Bluetooth, tur ir Wi-Fi, ja? Mhm, ar satelītu vadām spiedienu mērītājs, cik romantiski. Parādi man, no forši. Mums viss vienā romantikā, mums viss dzīve vien romantika, pareizi. Esat gatavi uzzināt, kā uz Olgas uzdevumu pārsteigt Dainu ar romantisku deju, atbildēs Sandis. Skatāmies! Mums šis uzdevums nebija jāpilda, jo tāpēc, ka mēs jau šo uzdevumu jau priekšlaidzīgi zinot, izpildījām Gruzijā divus gadus atpakaļ. Nu, labāk mēs vairs neko neizdarīsim, tā kā ņemiet un vērtējiet šo uzdevumu. Tādu, kāds viņš ir. Tad, lai iet veca, bet kaislīga, Sanda un Dainas deja saskaņotos ancukos. Un, ja arī jūs to pamanījāt, ar aizsprādzētu jūstu. Mīlas burbulī viens no likumiem ir visu izrunāt un pajautāt visu, kas interesē. Palūkosimies, kas mūsu dalībniekiem āķīgi prasāms un kas atklāti atbildāms. Sandi, tie jautājums klausies. Tas fakts, ka tava dāme ir par tevi kādus gadus vecāka vai kāds tev ietekmē? Viņi tur nevar paņemt varbūt ar kāds šokolādes vai puķiem vai vēl nezinu ko. Es Dainu paņēmu ar pīlēķogas spēriet. Un končas Dainai nonis toču nevajag. Šenī, man tev jautājums paklau. Pastāsti man lūdzu, ko tavs gatis dara labāk? Skūpstās? Dejo? Vai mīlējās? Nu, vat kur visvairāk romantikas ir? Gribēju pateikt, ka visās tavās minētajās aktivitātes gatis ir gana labs meistars un... Nu, teiksim, spečuks, bet ja man jāizvēlās tā kā vienu un par ko pastāstīt, tad man ir pavisam cita, tevis neminētā. Gatis, man liekas, rīsts meistars uz mašīnu braukšanu. Kundzīt, jūs nobraucāt no jautājuma. Tā romantika, teiksim, nu mēs esam pieauguši cilvēki, mums tomēr viņa nav tikai ar puķiem un tikai ar... Mums viņa arī... Citā izpausmē ir tomēr. Jā, jā, tad paņem kādu paldies, mazu. Paldies, gan mērķis, gan dziesmas, gan uz rokām, gan visvisādi. Mums ir tad tā romantika. Gan... Tas ir mājas kārtība. Sandis un Kukainis. Nu, man šķiet, ka jums tā nebija pirmā reize, kad jūs dejojat, ka jums tas ir pierasts, ka jūs dziedat, dejojat kopā un jūs ļoti harmoniski izskatāties. Kukaini! Eis, kukainis! Sauks pāris kopā, maisa ķelsim! Nu tā! Bravo, bravo, malaķi, mans gardais kumosiņš!